Sveiki visiem! Mani sauc Kārlis Blumentāls. Esmu digitālās platformas Mozello dibinātājs. Mozello ir platforma, kas internetā ikvienam uzņēmējam ļauj saviem spēkiem bez programmētājiem izveidot savam biznesam mājaslapu vai interneta veikalu. Un šobrīd mēs esam šāda populārākā platforma Latvijā. Līdz ar to mums ir diezgan liela pieredze skatoties, kā cilvēki šīs lapas savam biznesam veido, kas ir pareizi, kas nav pareizi. Un šodien varbūt es ar tādu pavisam īsu, jo šī tēma varbūt ir nedaudz plašāka, bet es centīšos ļoti īsi prezentēt tādu mazu tā kā kursiņu, kuru mēs parasti prezentējam uzņēmējiem. Šis gan vairāk tā kā orientēts uz tieši uz iesācējiem, bet arī varbūt tādu, kam jau viss ir sakārtots, varēs kādu domu graudu sev no šī visa paņemt. Tā, likšu prezentāciju. Jā. Nu, tad tēma nosacīta ir, ko biznes zaudē, un patiesībā vairāk, ko biznes var iegūt ar savu mājaslapu un interneta veikalu, kā arī, nu, kādā veidā tad šo te mājaslapu un interneta veikalu izveidot. Tātad, nu, sākumā, kāpēc tas ir svarīgi? Es domāju, ka lielākā daļa jau zina, kāpēc tas ir svarīgi, taču uzņēmēji ir dažādi, un tagad ir īpaši Covid laikā mēs ļoti redzam, ka daudz cilvēki tieši tagad sāk kaut ko darīt šajā digitālajā jomā, jo līdz šim viņiem nav bijusi ne mājaslapa, ne interneta veikals, par to nav vispār domāts, un šis ir mums tā kā karstais laiks, jo ļoti daudz, jo daudz cenšas šo te jautājumu sakārtot, nu, tā kā pēkšņi saprotot šo te vajadzību, lai gan īstenībā jau, nu, tēma bijusi aktuāla jau diezgan sen. Pēdējos gados, nu, statistika mums rāda, kad gandrīz 90% iedzīvotāji regulāri lieto internetu, 63% no internetu lietotājiem iepārkās, un tieši pēdējie statistikas dati, kas ir tagad no šī gada, tas ir tā kā pieaugums pa 9%, un šis te pieaugums palielinās. Un ļoti daudz cilvēku, nu, tad iepārkās internetā arī regulāri, varētu likties, ka, nu, tas nav priekš manis, mūsu uzņēmumam tas nav saistoši, jo mūsu tirdziņā vai kaut ko citur šo produkciju pērk. Taču, nu, nevar sacensties ar internetu un nevar noliekt to, ka tomēr var būt, ka šis te interneta piedāvātās lietas var dot kādu papildus priekšrocību. Statistiski arī ir zināms, ka 90% pircēji ir veikuši izpēti internetā, pirms pieņemt kādu lēmumu, nu, šis varētu būt arī ne tikai, varbūt, zivsaimniecības, tieksim, kontekstā, ne tikai, varbūt, ka tie ir gala pircēji, kas parasti tomēr pārtikas veikalos, bet tie varētu būt arī dažādi sadarbības partneri vai potenciālie klienti, kas ir restorāni vai tamlīdzīgi, nu, kas tomēr, varbūt, kad internetā meklē kādu informāciju. Tā kā tas ir būtiski. Tad ko konceptuāli, kādi ir galvenie mērķi, kāpēc vispār cilvēki veido mājaslapu vai e-veikalu, kādi ir šie te ieguvumi, tad pirmkārt tas ir tā kā uzņēmuma tēla veidošana, izveidojot savu adresīti internetā, savu domēnu, mums ir iespēja noprezentēt savu uzņēmumu, gan informatīvi, gan vizuāli, radīt kaut kādas jau zināmas, teiksim, tā kā sajūtas vai, nu, kaut kādu tādu tā kā iespaidu, kas nav mazsvarīgi. Un, nu, jā, tā kā parādīt, uzlikt sevi uz kartes. Nākamais ir tā kā saistīts ar šo klientu uzticēšanās, ja klients izlasa, ka mēs esam veiksmīgs, profesionāls, savas nozares uzņēmums ar iecienītu produkciju, kvalitatīvu, tad tas tā kā var palielināt varbūtību, ka tieši izvēlēsies sadarboties ar šādu uzņēmumu, nevis varbūt ar tādu, par kuru vispār nekādu informāciju nevar uzzināt un neko noskaidrot.
Nu, protams, arī tas tā kā ideālais scenārijs, kad ir jauni klienti, kas caur internetu mūs atrod un iegādājās mūsu produkciju, vai sazinās ar mums, lai noslēgtu sadarbību. Nemaz svarīgs ir laika ietaupījums. Šajā kontekstā, piemēram, ir uzņēmums, kuram ir diezgan plašs, varbūt, produkcijas klāsts. Šo te produkcijas klāstu var ielikt interneta katalogā ar attēliem, ar aprakstiem, ar specifikācijām. Var ielikt arī, teiksim, piegādes, iegādes un tam līdzīgas nosacījumus. Un tas viss ļauj ietaupīt laiku. Mums pa tālruni vairs nav jāstāsta katram potenciālajam interesentam visas šīs lietas. Tad ir zināma automatizācija. Mēs atbrīvojam laiku, kuru mēs varam veltīt kaut kādām lietām, kas ir, nu, mums svarīgas. Tātad, nu, protams, pārdošana 24/7 varbūt ne visos gadījumos, bet jaunās digitālās pasaules realitāte, ka pasūtījumi klienti var izvēlēties mūsu produkciju, pasūtīt, likt grozā, veikt pirkumus, jau samaksāt 24 stundas diennaktī. Tas ne tikai palīdz palielināt pārdošanas apjomu, bet arī automatizē procesu, jo dabīgi, ka ārpus darba laika mums neviens nesēdēs, tad mums, principā, šis te interneta veikals var kalpot, var strādāt, aizvietot pārdevēju, kas ar to nodarbojās, un arī viens solis uz automatizāciju. Nu, un tad ir arī jaunie tirgi, varbūt caur internetu mūs sasniegs tādi sadarbības partneri vai klienti, kas tradicionāli uz mūsu tirdziņu vai uz mūsu esošajiem kanāliem varbūt, nu, nav bijuši. Un savukārt ar šo te būšanu internetā mēs varam sasniegt, par mums var uzzināt cilvēki no kaut kādiem jauniem vai savādākiem tirgiem. Lai šie te, nu jā, un tad ir šis slaids ir ievietots speciāli priekš šīs konferences zivsaimniecības kontekstā. Ir daži specifiski izaicinājumi, tāpēc, ka skaidrs, ka zivju produkcija un jūras velts tas nav tipisks produkts, ko parasti internetu veikalā mēs tirgojam. Līdz ar ko zivsaimniecības, nu, kontekstā tad ir vairāki jautājumi, ko ir jāatbild pašiem. Pirmkārt, tas ir, kā panākt, lai cilvēki par mums uzzina, jo gala patērētājs parasti, nu, viņam ir savas kaut kādas iecienītās vietas, kur viņš iepērkās. Parasti tie ir kaut kādi pārtikas veikali, lielveikali, vai kas piegādā, teiksim, Latvijas produkciju, arī specializētie veikali. Taču šis ir labs jautājums, par ko varētu padomāt, jo ir tomēr arī zivsaimniecības uzņēmumi, kuriem ir veiksmīgi strādājoši internetu veikali, kas tirgo savu produkciju patiešo arī gala patērētājiem. Līdz ar to, faktiski, tas ir jautājums, ko katrs var pajautāt sev, kā varbūt es savu biznesu varu sagriezt vai, nu, savu produkciju pagriezt tā, lai viņa varbūt būtu interesanta, kaut kā izceltos. Un te arī mēs nonākam pie nākamā šī jautājuma, kā un kam pozicionēt produkciju. Jo viens variants ir, ka mēs tikai prezentējam, nu, tā kā savu uzņēmumu mājaslapā, varbūt netirgojam nemaz, bet tas mūsu mērķis ir sasniegt kaut kādus partnerus vai potenciālos, teiksim, sadarbības punktus, kā mēs varam noslēgt, teiksim, vairumtirdzniecības līgumus vai tam līdzīgi. Bet tikpat labi šī pozicionēšana var būt atkal, ka tie ir nišas, gurmānu, gardēžu produkti ļoti ekskluzīvi, un tad tajā brīdī tas paliek tā kā par jau interesanti varbūt patērētājiem. Un mums bija pieredze ne gluži par zivsaimniecības jomu, bet mēs visi zinām Reisenbergu, un viņam bija siļķi kažokā produkts, ko viņš tirgoja internetā arī caur mūsu platformu. Jā, ļoti interesanti, ka ir iespējams tad izveidot šo te produktu, noprezentēt, kurš būtu domājis, kad simtiem cilvēku pirks salātus pēkšņi internetā no kādas mājaslapas, bet tas ir iespējams un līdzvērtīgi. Man liekas, ka ir iespējams, varbūt, kad arī zivsaimniecības kontekstā šo te lietu
sakārtot. Un, nu jā, un tad trešais izaicinājums, kas ir kā piegādāt produkciju, jo nu, zīds tā ir specifiska lieta, un jā, par to ir jādomā, jo tas ir atkal viena tāda lieta, kamēr mēs to nevaram piegādāt gala patērētājam ērtā veidā, varbūt, ka cilvēki izvairīsies no šīs iegādes, jo modernais cilvēks ir pieradis, viņš nospiež podziņu, ieliek groziņā, ievada kartiņas vai bankas datus un viņam parādās pie namdurbīm vai pakomātā šis te. Par to var padomāt. Bet, ja šos te jautājums ir iespējams atrisināt, tad ir, principā, ir iespējams ļoti labs biznesa modelis arī priekš zivsaimniecības. Tas bija tāds tā kā teorija, tagad pieķersimies varbūt praktiskajam. Šī brīdī, kad varbūt ir pieņemts lēmums, ka jā, mēs gribam šo te pamēģināt, šo te mājaslapu izveidot vai internetu veikalu, vai mums mājaslapi ir, mēs gribam internetu veikalu, tad kā tad to visu var ātri izveidot un saveidot un tik galā, un principā 20 minūšu laikā, es centīšos izskriet cauri tādam tā kā apkopojumam par to, kādas vispār ir iespējas ikvienam uzņēmējam tikt pie savas mājaslapas vai e-veikala un arī pieskarsimies, ja tiek pieņemts lēmums to izdarīt paša spēkiem, tad varbūt kādas lietas ir jāievēro, lai šis rezultāts būtu veiksmīgāks, jo tad, kad mums ir sakārtotas visas lielās lietas, mēs zinām, kāda mums ir produkcija, kā mēs viņu prezentēsim visu pārējo, nu, tad atliek šo te, saveidot šo te vietni. Un tad jā, kā izveidot mājaslapu vai e-veikalu? Un, nu, pirmkārt, ir jāsaprot, kādā veidā mēs vēlamies vai varam veidot šo te internetu klātbūtni, un nosacīti ir trīs iespējas. Tātad pirmā ir dari pats, tās ir platformas internetā, kur jebkurš cilvēks bez programmēšanas vai īpašām tehniskām zināšanām var izveidot savu mājaslapu internetu veikalu, tāds tā kā arī Mozello LE, tātad nevajag programmētāju, ir standarta iespējas, svarīgākais, kas ir vajadzīgs 90% gadījumu, nav nepieciešams liels ieguldījums atkarībā no platformas. Dažās tas būs tur zem 10 eiro mēnesī, kaut kur būs 10, kaut kādā sāzīm platformās būs dārgāk, bet 10-30 eiro mēnesī var šo te visu izveidot, un praktiski tas ieguldījums nav būtisks šajā gadījumā, jo tas ir principā, tas ir par velti. Un ir ļoti ātrs rezultāts, tāpēc, ka to var izveidot principā pāris vakaros, ja nopietnāk, varbūt mēs veltam kādu nedēļu pa vakariem vai pāris brīvdienās saviem spēkiem, tad nu, šo rezultātu var sasniegt, un rezultāts var arī būt diezgan kvalitatīvs, ja mēs ievērojam kaut kādus principus un nedaudz painteresējamies par šo te lietu, palasam kādus padomus. Un tā, tad ir nākamais variants. Kas ir klasiskais individuāls projekts uz divveida bāzes, nu, tātad mēs pasūtam savu šo te risinājumu kādā aģentūrā, kas mums pēc pasūtījuma atbilstoši mūsu specifiskajām vajadzībām izveidos priekš mums mājaslapu vai interneta veikalu, un parasti ir tā, ka šo te, nu, jebkurā gadījumā tiek ņemts kāds gatavs risinājums, gatava programmatūra, piemēram WordPress vai OpenCart, un programmētāji tad bāzējoties uz šī risinājuma izstrādā individuālu projektu, un tad mēs iegūstam e-veikalu vai mājaslapu, kas ir iegūta pēc pasūtījuma. Plusi šim risinājumam ir tad veido profesionāļi, parasti, nu, mēdz izatgadīties, ir iespējams realizēt dažādas specifiskas prasības, ja mums ir kaut kas ļoti, ļoti unikāls nepieciešams. Taču jārēķinās, ka, lai to izdarītu kvalitatīvi, nu, negribas savu konkrētas cipars, bet nu, tā, no 3000 līdz 10 000 eiro atkarībā no tās specifikas, nu, tas ir tas intervāls, kur,
kur parasti ierakstās, un ja mēs gribam uztaisīt lētāk, tur it kā profesionāli, bet par 200 vai 300, nu tad tur nebūs labi, jo mums ir bijusi pieredze, ka pie mums bēg no tādām vietām cilvēki, kam ir nav sanācis. Tā kā, principā, ja mums šī te nauda ir, tie 3000 vai vairāk, tad mēs varam domāt par šo te individuālo risinājumu, un tur gan ir jāskatās, kad ir jāizvēlās reputables sadarbības partneris, tāds, kas ir ar reputāciju un kas šo darbiņu izdarīs kvalitatīvi, jo, nu, mēdz būt, kad tiek izveidots šis te interneta risinājums un pēc laika ir kaut kas jāpapildina un tad vairs nevar nevienu sadabūt rokā un ir problēmas ar uzturēšanu un, nu, ir dažādi tā kā riski, kas pastāv. Un tad trešais veids ir, kas patiesībā nav, kura rezultātā mēs neiegūstam savu mājaslapu vai internetu veikalu, bet principā esam it kā internetā, varbūt netik efektīvi, bet esam, tas ir lielās platformas globālās, nu, šoreiz gan uz mums neattiecās tur eBay, Amazon, un tas viss tā kā īsti nav šajā kontekstā, tas varbūt citām precēm, bet tie ir zivsaimniecības kontekstā, varbūt tie ir kādi katalogi, tas varbūt arī tas pats slodinājuma DLSS SLV, citu, kurš diezgan populārs šobrīd ir, meklējot internetā, es iegāju Google un ierakstīju zivju produktu veikals, un man ļoti maz vispār šīs iespējas atvērās, un viens no tiem bija SS, kur ļoti daudz mēģina tirgot. Tāpat tās arī, jā, šīs te specifiskās arī tikko bija par vienu šādu platformu runa, kuras ir varbūt priekš industrijas paredzētas. Jā, tas ir viens veids, kur arī mēs varam parādīties internetā. Mana rekomendācija gan ir kombinēt būt gan šajos te katalogos, gan arī uzturēt savu adresi, savu vietni, kas ļauj mums prezentēt savu uzņēmumu. Jā, nu tad pieskaršos nedaudz sīkāk, tad dari pats platformām, pirmkārt tādām tā kā Mozilla, Shopify un citas, tad pozitīvais var izdarīt ātri, kā jau es minēju, ietaupās līdzekļi, uzņēmējs ir pats sev saimnieks, nav nekur jāiet, nekas jāvienojās, pats iet, atver datoru, atver pārlūku, ieraksta sākt veidot mājaslapu, sākt veidot internetu veikalu, izveido un pēc tam tur arī var uzlabot un mainīt un visu kontrolēt saviem spēkiem. Ļoti viegli veikt izmaiņas. Izaicinājumi jādara pašam, jāmācās, ir jāapgūst kādas lietas, tomēr, ja mēs gribam kvalitīvu rezultātu, mums varbūt ir jāpalasa kādi padomi, kādas instrukcijas, to visu es arī vēlāk parādīšu. Ir risks, protams, pieļaut kādas kļūdiņas, un, nu, ne visu var uztaisīt šajās platformās, tāpēc, ka platformas ir paredzētas biežākajiem, tipiskākajiem scenārijiem, taču, ja mums ir kaut kāda ļoti liela specifika, tad pastāv iespēja, ka to nevarēs izdarīt. Nākamais, tā kā es teicu, individuāls projekts uz tipfeida bāzes, WordPress, OpenCart un tam līdzīgi. Pozitīvais ir tas, ka, ja mēs tad ieguldam šīs te izmaksas, mums ir šī te naudiņa, mēs pasūtam, mums ir lielāka varbūtība, ka profesionāļi izdarīs šo darbu kvalitatīvi, un mums ir iespēja realizēt ļoti specifiskas vajadzības. Nu, izaicinājumi, tad mums ir vajadzīgs šis te budžets, lai varētu šo te projektu realizēt, un mums ir jāizvēlās, teiksim, reputables kantoris, kas ar to ir uzņēmums, kam ir reputācija, kas pārzina šo te un labi kvalitatīvu taisa un nekur nepazudīs. Nu, un ja mēs aiziesim uz kādu no, teiksim, Latvijas tiem tirgus līderiem, kas ir Kebe vai Cube Systems vai Infinitum, nu, ja kurā gadījumā mums jārēķinās, ka būs arī, nu, tas maksā, tik cik tas maksā. Bet mēs zināsim, ka mēs dabūnam kvalitatīvu rezultātu pretī. Nu, šis arī prasa tomēr laiku, jo ir jākomunicē, mēs nevaram pateikt, taisiet mums mājaslapu vai e-veikalu, ir, protams, jāieguldās, ir jākomunicē, jāsaskaņo prasības, un tas arī, protams, tas ir laiks, tās ir tikšanās, un ar to ir jārēķinās.
Jā, nu tad ķersimies varbūt pie praktiskajiem aspektiem. Es vairāk pieskaršos šoreiz pie tā, kā izveidot efektīvu mājaslapu vai internetu veikalu saviem spēkiem. Tad šīs zināšanas arī palīdzēs sadarbojoties ar aģentūru. Ja mēs kaut kur pasūtām gatavu risinājumu, tad ir labi, ka mēs orientējamies un nu, mums ir kaut kāds tā kā nedaudz zinām par šo tēmu. Un jā, un uzsvers ir uz efektīvu, jo mēs gribam sasniegt šos te mērķus. Ir šie te mērķi, par kuriem mēs runājām sākumā, un tas laika ietaupījums, jauni tirgi, klienti un uzņēmuma tēlā spodrināšana. Tā kā tāpēc šeit vietnē ir jābūt efektīvai. Un efektīvi, kas ir efektīvs? Efektīvs ir tas, kas dod vajadzīgo rezultātu, iedarbīgs, principā kaut kas tāds, kas strādā. Un, nu jā, kādai tad ir jābūt šai interneta vietnei, lai viņa būtu efektīva, lai viņa strādātu, lai mēs sasniegtu šos te mērķus? Tad pirmais, te ir vairāki aspekti. Es runāšu par lielāko daļu no tiem, taču par svarīgāko aspektu, kas ir mārketings, runās Edgars, nākamais runātājs. Bet jā, viens no svarīgākajiem aspektiem ir efektīvs mārketings. Lai šī te mājaslapa, lai uz viņu vispār ietu cilvēki, lai par viņu uzzinātu, lai nu, mēs būtu tā kā uz šīs te kartes. Šis ir viens no svarīgiem aspektiem. Nākamais svarīgais aspekts ir efektīva adrese, tātad zīmols, brands, domēna vārds, pēc kura var atrast mūsu šo te vietni. Tālāk ir efektīvs saturs, informācija, kas ir informācija, attēli un viss pārējais, kas ir mājaslapā, internetu veikalā, tam ir jābūt efektīvam, tādam, kas, nu, kas strādā, kas komunicē to, ko mēs gribam nokomunicēt. Efektīvs vizuālais noformējums, lai nu, radītu šo te iespaidu, tēlu, komunicētu sajūtas par mūsu uzņēmumu. Nākamais ir efektīvs iepirkšanās process, tātad lai šī te iepirkšanās, ja mums ir interneta veikals, lai šī te iepirkšanās būtu tāda, kas strādā, ērta, lai cilvēki viņu reāli arī varētu izmantot un izmantotu. Un efektīvs tehniskais risinājums, tas ir risinājums, nu tātad mums ir jābūt tā, ka tas veikals strādā, ka viņš neuzkarās, ka mēs tur varam visu ērti izdarīt, ka viņš tur strādā uz mobilajām ierīcēm un nu, šīs te tehnoloģiskās iespējas. Ja šīs te visas, šie te visi faktori izpildās, tad mēs varam runāt par tādu, tā kā, nu, jā, ka būs efektivitāte un ka viss strādās labi. Un pavisam īsi, mums daudz laika nav, mums burtiski 15 minūtes. Tad izskriesim cauri. Visu šo informāciju beigās būs līnķi, kur varēs atrast arī ļoti daudz vairāk informācijas un iedziļināties katrā no šiem punktiem, bet šoreiz ļoti ātri. Tātad efektīva adrese. Efektīvs adrese, tad tas ir domēna vārds, kas mums ir. Tam ir jāatbilst zīmolam, ir jābūt tādam, kuru viegli atcerēties, ir jābūt tādam, kuru viegli nolasīt mutiski, nepaskaidrojot, ka tur ir vajadzīgs tur ar strīpiņu vai kaut kā specifiski rakstība specifiska. Tātad tā iedomājamies par savu adresi, ja mēs gribētu taisīt radio reklāmu vai vienkārši mutiski uz ielas kādam pateikt, nu, vai viņš sapratīs pareizi un vai viņš atcerēsies. Un ja atbilde ir jā, tad visdrīzāk, ka šis te domēna vārds ir veiksmīgs. Nu, ir arī, protams, atbilstošs nobeigums LV, vai mēs darbosimies pārsvarā Latvijas tirgu, EU, vai mēs darbosimies Eiropas tirgu, COM, vai mēs darbosimies arī aiz okeāna. Nu, tas ir tā kā arī kas ir jāņem vērā. Un te ir pāris piemēri, un piemēram Birojnīca LV, Mazello LV, Santehnika Servis LV. Visi šie te ir vai nu atbilst brendam, vai nu izskaidro, loģiski paskaidro šo te būtību. Ir vienkārši viegli atcerēties, un tad ir atkal negatīvie piemēri DDJC LV. Tādu neviens nekad neatcerēsies, skaistie zied LV ir kā forši, bet mums ir jāsaka, jākomentē, kad ir strīpiņa, un tad aizmirsīs cilvēki, ka tā strīpiņa bija jāraksta, un ir problēma. Vai arī mums ir, piemēram, foto plus, nu, tur plus varbūt
plus ar 2S, 1S, vai arī tāpēc AT, piemēram, nu, AT ir Austrijas domēns, un viņam nav nekāds sakars ar, nu, viņš vienkārši dīvaini varētu izskatīties. Tagad šīs lietas ir par domēnu vārdu, efektīva adrese, forša domēns, forša zīmos, mūsu vietiņa internetā, pēc kuras cilvēki mūs atradīs. Ejam tālāk. Nākamais ir efektīvs saturs. Saturs ir viens no svarīgākajiem punktiem, kas ir tāds apjomīgāks, apjomīgāka lieta, un saturs ir ļoti, ļoti svarīgs, jo bez satura nav mājaslapa. Informācija, kas ir mājaslapā, tas ir nu, pats galvenais. Nu, tātad efektīvu saturu pamatprincipi, ko tu mēs liekam iekšā mājaslapā, tātad pirmkārt tas ir kvalitatīva produkta prezentācija, tātad tie ir kvalitatīvi attēli, kvalitatīvi apraksti, mēs gribam radīt priekšstatu par mūsu produktu, un mūsu produkts ir tieši tik labs, cik labi viņš izskatīsies cilvēkam uz ekrāna, cik labi izskatīsies fotogrāfijas, cik labi izskatīsies apraksti, tāpēc tas ir ļoti svarīgi, prezentējot savu produkciju. Samērīgs informācijas apjoms, nevienam nav laika mūsdienās lasīt garus teksta blāķus, informācija ir vajadzīga, bet ir vajadzīga tieši svarīgākā informācija un tas, par ko visdrīzāk cilvēki interesēsies. Pārskatāms informācijas izvietojums, tātad, lai uz ekrāna viss būtu smuki, smuki, viegli saprotami, viegli uztvarami un, kā jūs minēju, nebūtu viens milzīgs teksta klucis vai informatīvais haoss. Un, protams, kad ir ļoti svarīgi, lai viegli un ātri varētu atrast svarīgāko informāciju, nu, svarīgākais tas ir, jā, tiešām produkcija, kontaktinformācija, rekvizīti un jebkas cits, kas mūsu potenciālajai mērķa auditorijai ir svarīgs jautājums, ko viņi grib uzzināt. Parasti kāda satura tad iekļauja, nu, ir dažādas sadaļas mājaslapā. Pirmā sadaļa, kas ir sākums, tas ir tāds tā kā apskats par uzņēmumu, kas tas uzņēmumu, ko viņš piedāvā, lai būtu tā, ka cilvēks iet mājaslapā un uzreiz ir skaidrs, kas tur notiek, un, jo nav jau laika cilvēkiem. Kādreiz, kad viņš meklē desmitiem mājaslapās, grib kaut ko atrast, ļoti ātri apmeklētājs izskrien cauri mājaslapiem. Nu, tāpēc ir jābūt ļoti ātri, lai arī var uztvert un saprast, kur mēs esam nonākuši, kas šajā mājaslapā ir. Tad ir produkti vai pakalpojumi, kur ir piedāvājums. Tad ir tāda sadaļa, kas ir jaunums vai bloks, ko daudzi uzņēmēji neraksta, taču īstenībā tā ir svarīga sadaļa, tāpēc, ka jebkādi, nu, jaunuma sadaļā mēs varam rakstīt par jaunajiem, ne tikai par jaunajiem produktiem, bet vispār par industrijas kaut kādām tendencēm, jaunajiem projektiem, pēdējām kaut kādām lietām. Un, ja mēs publicējam šo te informāciju pietiekoši regulāri, tad apmeklētājs redz, ka šis uzņēmums ir dzīves, ka tur visu laiku kaut kas notiek, ka visu laiku notiek kaut kas jauns, un kad viņi arī nodzeras eksperti, jo viņi raksta par šīm tēmām un veicina šo te diskusiju. Un tāpēc, nu, mēs parasti rekomendējam, ka tā ir svarīga sadaļa. Nu, un tad varbūt dažāda informācija, papildus informācija, pamācības un visbeidzot obligātās sadaļas, kas ir tātad par mums, informācija par uzņēmumu, kas tas ir par uzņēmumu, lai var tā ļoti īsi iepazīties, saprast, nu, vai ar šo uzņēmumu gribētos sadarboties. Šī ir iespēja mums noprezentēt sevi, jo ir cilvēki ļoti daudz, kas skatās šo sadaļu par mums, lai saprastu, kas tas šis par uzņēmumu ir. Un kādu vēl informāciju mēs varam uzzināt. Nu, un obligāti, protams, kontakti un rekvizīti, kas ir bez kā nevar iztikt, jo, ja mēs gribam, lai kāds ar mums sazinās, tad šim te jābūt ļoti viegli sasniedzamam. Kas attiecās uz e-veikaliem, tad šeit ir papildus specifika. Ja mājaslapai pietiek ar iepriekš apskatīto, tad e-veikaliem mums ir obligāti ir jābūt tātad sadaļai, kur ir aprakstīts par piegādi, piegādes veidi, cenas termiņi, lai pircējs var ļoti ātri šo te visu tā kā atrast, jo daudzi pirms pirkt, pirms vispār grib sadarboties, pārbauda, kas notiek ar piegādi. Tāpēc šī sadaļa ir svarīga, un pat likums nosaka, ka tādai ir jābūt
apmaksa, lai var izlasīt, kā var apmaksāt, kā var samaksāt. Noteikumi, tātad distances līgums juridiskajās lietās, šodien mums nebūs laiks, bet jā, tas ir tā kā iegādes procesa apraksts, attiekuma tiesības un tam līdzīgi. Atgriešana, preču atgriešana, nu, zivju produkciju tas neattieksies visdrīzāk, jo tur ir izņēmumi, kas nosaka, ka ātri bojājošās preces tur nav. Nu, tad ir privāta matrona, kas arī ir juridiskā lieta, kurai ir jābūt. Ja taisa mājaslapu e-veikalu pats uz Mozello, tad mums blogā ir viss tas aprakstīts, ir paraugi, visu šo te var sakārtot. Bet nu, tās lietas, kam ir jābūt. Piemēri daži tīri par zivsaimniecību. Mums klients ir Oskars Fish, viņiem ir interneta veikals, kur tiek pārdots diezgan plašs produkcijas klāsts, un viņi ļoti veiksmīgi darbojās. Nu, var redzēt, viņiem ir sadaļas veikals, jaunumi, receptes. Interesanta pieeja, patiesībā baigi forši receptes, dažādas receptes, ko var pagatavot no šiem te produktiem. Un šis ir arī šis te papildus saturs, kas parāda, nu, kas padara šo te interneta vietni dzīvāku, interesantāku. Un šis te saturs ir arī tas, kas varbūt kā piesaist kāds klients apmeklētājs, jo tieši dēļ tām receptēm viņi tajā lapā nokļūst, viņi kaut ko meklē, un šis ir arī interesants saturs, ko var reklamēt sociālajos tīklos, nu, jo receptes tas ir tas, kas cilvēkus bieži gan interesē, tā kā interesanta pieeja, radoša, un es domāju arī iedarbīga, un, nu jā, viņiem arī sadaļas par mums un kontakti, tā kā, nu, klasisks interneta veikals. Tad ir dažādi, es diemžēl no galvas par zivsaimniecības līniju, es klients tik daudz varbūt nezinu, tad mums ir arī ir Rāmkalniem ir veikals, arī ļoti klasiskas sadaļas, un ieejot uzreiz var saprast, ko ir runa, un ir dažādi arī citi veikali, kas uz Mozello platformas saviem spēkiem ir izveidojuši veiksmīgi strādājuši interneta veikalu, un šiem uzņēmējiem, nu, viņiem, jā, viņiem ir izdevies, un šis te strādā. Jā, nu, runājot par efektīvu tekstuālo saturu, pieskārāmies sadaļām, bet tieši par pašu tekstu, kā mēs šo te tekstu rakstam, ja mēs veidojam pašu savu mājaslapu, tad pirmkārt lietojam maz tekstu, tikai galveno, garu tekstu sadalam blokos, lai ir viegli lasīt, lai nav nekad jālasa daudz, bet vienmēr var izlasīt tikai mazus fragmentus. Ar virsrakstiem konkrēti, lai cilvēks, kas iet fiksi pāri informācijai, var izlasīt svarīgāko un nelasīt visu aicinājumu tāpat tās uz darbību. Tās ir ekrāna pogas vai saites, kas nu, tātad, ļauj doties uz veikalu, nopirkt, uzzināt, sazināties un tam līdzīgi tas strādā. Un, nu, teksta formatējums, jā, tipiskās kļūdes, ko cilvēki, kas nav, kas nenodarbojas ar šīm lietām, pieļauj, ir pārāk daudz izmantos līpus, trekums vai liels burtus, kas principā ir slikts tonis vizuālais un padara tekstu grūti lasām un padara mājaslapu, nu, viņi izskatās neprofesionāli. Vai arī tas pats arī attiecas arī uz jebkuru dokumentu, bet tas ir cits jautājums. Tā kā šīs lietas, un jā, te ir paraugs. Viens un tas pats ir pateikts abos gadījumos. Vienā gadījumā ir liels teksta klusis, un otrā gadījumā ir izmantoti virsraksti, ir pateikts pats svarīgākais un ir aicinājums uz darbību. Nu, tad var saprast, ka kuru cilvēks varēs ātrāk uztvert un kas prasīs vairāk laika, ko varbūt vispār neviens neizlasīs. Efektīvs vizuālais noformējums. Nākamā lieta, tātad, kā lai izskatās šis te viss uz ekrāna, nu, tātad, kā jau minējām, pārskatāms informācijas izvietojums, ātra un ērta navigācija, klasiskā izvēle augšā ar sadaļām ir ok, un neko jaunu nevajag izgudrot, un šīs te klasiskā sadaļa struktūra, kad ir sākums, produkti, veikals, beigās ir par mums kontakti, pie tās arī jāpieturās, nu, vizuāli patīkams, tas ir strīdīgs jautājums, katram, protams, gauma ir savādāka, bet
Bet nu, ir kaut kādas lietas, kā var mēģināt šo te vizuālo teiksim, nekļūdīties, vai dabūt, lai viņš ir ok. Protams, tātad, ja mēs izvēlamies kādu gatavu platformu, dizainu, ko mēs izvēlēsimies, no vairāk, nu, no Zello gadījumā, tur no 40 dizainiem var izvēlēties, katram var pielāgot krāsas, bet nu, kaut kādas lietas mēs bieži redzam, ka klients sabojā, varbūt, jo dizainers ir paredzējis kaut kādu dizainu, viņš izskatās labi, gatavās krāsas izskatās labi, bet tad cilvēks kaut ko mēģina pieregulēt, uzlabot, un tad viņam nu, nesanāk beigās tik labi. Un kā tad nogarantēt, lai ir tas viss ir forši? Tad, principā, galvenie principi ir ievērojami tradīcijas, viss atrodas turpat, tajās pašās vietās un pozīcijās, kā parasti mājaslapās tas ir, necenšamies izdomāt kaut ko jaunu, jo vienkāršāk, jo labāk, nevajag neko sarežģīt, nevajag likt kaut ko vairāk, kā ir nepieciešams, kvalitatīvi attēli un nepārspīlēt ar krāsām, ja mums ir zīmols, mums ir kāda krāsa, kas ir mūsu zīmola krāsa, ok. Bet, nu, ja sāk lietot jau 3, 4, vairāk, nu, tad tur jau varbūt kad ir liels risks, ka nesanāks skaisti tas viss. Kā nekļūdīties? Ņemam gatavu dizainu, gatavu krāsu schēmu, uzticamies dizaineriem, izvēlamies gatavu fonu salikumu, un tad visdrīzāk, ja mēs uzticamies dizaineriem, kas ir uztaisījuši, nevis izdomājam kaut ko savu, tad jau arī būs viss ok. Nu jā, un te ir tā kā salīdzinājums vienkārši mājaslapa un pasaulē sliktākā mājaslapa, kas ir ekstrēmi visnegatīvākais parauga gadījums, bet nu jā, mēdz būt, ka praksē, ka redzam, ka jā, kad ir tuvu tam tā kā drīzāk šī te vienkāršība un uzticēšanās šim te risinājumam, ko mums piedāvā dizaineri gatavās schēmas, gatavie risinājumi, tad jau būs arī viss kārtībā. Jā, nākamais aspekts, tātad efektīvas iepirkšanās process, mums ir palicis vēl pavisam nedaudz šie pēdējie. Ja mēs veidojam interneta veikalu, efektīvas iepirkšanās, lai viņš vispār strādātu, lai kāds kaut ko pirktu, ir jābūt tātad pārskatāmam katalogam, lai vispār mūsu produkts var paskatīties ērti, labi, tas viss izskatās forši un pievilcīgi, tā, ka gribās tiešām nopirkt, ir jābūt viegli samaksāt. Nu, ļoti bieži, kad cilvēki, kas veido internetu veikalus, nu, tad ir tā, ka tu veiksi šo pirkumu, un tad tur ir konsultants izskatījis un atsūtījis rēķinu, kur samaksās ar pārskaitījumu. Nu, varbūt, ka tas iet krastā vēl, bet principā jaunā paaudze, modernais cilvēks, viņš ir pieradis uzreiz samaksāt ar karti vai internetu banku un momentā šo te izdarīt. Tad ir tas viss skaidrs, un tā kā nu, šī apmaksas vērtība, tas ir kaut kas tāds, par ko principā vajadzētu domāt, ja mēs gribam tirgot varbūt lielākām cilvēku masām. Jo ir cilvēki, kas nu, tādā, kur viņam jāgaida, ka kaut kāds konsultants kaut kādu rēķinu izrakstīs un atsūtīs, ir cilvēki, kas vienkārši tādā veikalā nepirks. Bet viņš pirks tādā, kur viņš uzreiz var samaksāt un rīt viņš to lietu dabūs. Nu, tā kā par to ir jādomā. Tas arī ir saistībā ar ērtām piegādes opcijām. Cik bieži ir piegādes, cik ātri var piegādāt, cik maksā piegāde. Ja piegāde maksā tikpat daudz, cik produkts, visdrīzāk, ka cilvēks nepirks. Ja viņam 15 eiro produkcija maksā piegādāt 15 eiro, nu, tas nav izdarīgi. Tas nav ok. Un, nu, jā, tad ir jābūt samērīgām šīm tā opcijām un iespējām. Un ļoti populāri tagad ir pakomāti, nu, jo tas cilvēkiem ir ļoti ērti, un tas ir arī pietiekoši lēti, tie daži eiro, un cilvēki izvēlās. Ātri pasūtījuma apstrāde, mēs nopērkam kaut ko internetu veikalā, mēs gribam, lai uzreiz viss notiek. Protams, uzņēmumam ir kaut kādi ierobežojumi, kaut kādi procesi, šis pasūtījums notiek, kā viņš notiek. Taču, jo ātrāk šī apstrāde, jo lielāka varbūtība, ka pie mums cilvēki pirks un atgriezīsies vēl un vēl. Un atsaucīgs klientu servis, tā lai var sazināties, jo nu, gadās kļūdas un gadās problēmas ar produktiem un gadās neskaidrības. Un ja klients var piezvanīt uzreiz, momentā viņam kāds atbilda, baigi foršais iespējas rodās, ka jā, šeit var pirkt, šitas ir foršs internetu veikals, atsaucīgs uzņēmums. Un ja nevar sazvanīt, vai neviens neatbild uz e-pastiem un nav nekāda informācija, tad atkal ir pretējais efekts.
Tad, ja, ši, ja ir šī laba iepirkšanās pieredze, tad mēs varam nodrošināt, ka mums pirks un būs labi. Ja ir draņķīga iepirkšanās pieredze, tad atkal iegūst tiek pretējais, nu, pavēlti viss šis ir izdarīts. Nu jā, un efektīvs tehniskais risinājums te ir, nu, bez liekiem komentāriem, sistēmā jābūt stabilai, ir jāstrādā uz mobilajām ierīcēm, ir jābūt ērti visam no apmeklētāja viedokļa, un ir arī jābūt ērti visam no saimnieka viedokļa, lai var viegli pielikt produktus, pārskatīt pasūtījumus un izdarīt visu, kas ir nepieciešams, visus šos darbiņus, lai tiešām šis te risinājums palīdz mums nevis traucē vai apgrūtina, jo galvenā doma jau ir, ka šie pirkumi ienāks internetu veiklā un tā automatizācija mums atbrīvos laiku. Mums tikai tik vien kā būs jāizpilda šie te pasūtījumi, mums vairs nav nekas papildus jādara, jo mums jau ir apmaksāti ideālā gadījumā. Mums ir apmaksāti gatavi pasūtījumi, mums ir tikai jāizsūta šī te produkcija. Jā. Nu, tad principā ļoti, ļoti ātri izskrējām cauri šo tu prezentāciju, cik es saprotu, varēs pēc tam paskatīties vēlāk un arī mierīgāk un lēnāk. Tagad es iedošu pāris saites, pāris pieturas punktus, kas te ļaus tiem, kas vēlās vai tiem, kam interesē saviem spēkiem, veidot šo te savu mājaslapu vai internetu veikalu, kas ļaus uzzināt vairāk un tikt pie kaut kāda rezultāta jau. Un mums ir izveidoti īpašie resursi, kurus var atrast internetā. Tad viens ir Mozello.lv/ceļvedis, kur ir informācija par to, kā soli pa solim var no nulles izveidot jebkurš savu mājaslapu vai interneta veikalu, kas ir jāievēro un kā tas notiek. Uz ekrāna ar visām bildītēm, ar visiem aprakstiem, tad soli pa solim, jebkurš bez jebkādām tehniskām zināšanām var izlasīt šos te rakstus, šīs te pamācības, un tad jau taps skaidrāks, kā to var izdarīt pats. Un mums ir arī blogs, kas ir Mozello.lv/blogs, kur mums ir ļoti daudzi raksti gan par mārketingu, gan par mājaslapu vai internetu veikalu veidošanu, gan par biznesa idejām vai uzņēmējdarbības dažādi jautājumi, gan arī juridiskie jautājumi, distances līguma, privātuma politika, paraugi, kādām lietām jābūt mājaslapā, lai viņi atbilstu likuma prasībām un tamlīdzīgi. Visu šo informāciju var atrast Mozello blogā, tātad Mozello.lv/ceļvedis ar gan bez mīkstā eļa, tātad ceļvedis. Mozello.lv/ceļvedis ir šis te soli pa solim pamācības, un blogā ir ļoti daudz vēl informācijas dažādas par to, kā digitālajā vidē uzņēmējs var sasniegt rezultātu. Tad vēl mums ir arī YouTube kanāls, Mozello kanāls YouTube, kur ir webināru semināru ieraksti. Daži no šiem webināriem ir tā kā demonstrācijas, kur mūsu marketinga cilvēks ar pats tā veido šo te, tā kā interneta veikalu uz ekrāna, var vienkārši skatīties, kā tas notiek. Varbūt, ka šos te webinārus noskatīties ir interesanti tiem, kas gribētu iziet cauri šim te procesam, un ir arī webināri par juridiskajiem jautājumiem saistībā ar digitālo tirsniecību un e-komerciju, un nu, arī par citām tēmām, principā noskatoties šādu te vienu webināru, 40 minūtes vai pusotru stundu viņš bija, var apskatīties un atkārtot visu to pašu, izdarīt pats, faktiski, un izveidot arī savu interneta veikalu. Tas nav sarežģīti, un tas ir pieejams ikvienam. Jā, kontakta informācija, kas ir tieši par Mozello, ieejot Mozello.lv internetā, var vai nu uzreiz jau sākt veidot savu mājaslapu vai interneta veikalu, vai arī tātad šos te pārējos iepazīties ar pārējiem materiāliem un uzzināt visas šīs te lietas. Un jā, var droši rakstīt, ja kādam interesē tieši Mozello platforma.
tad var rakstīt uz atbalstu ceļu no ZLOLV un uzdot savus jautājumus pa e-pastu. Visus interesējošos, un mums arī klientu servisa tālrunis, kurš ir redzams, kur arī var zvanīt un prasīt jautāt. Ja vien mēs varam, mēs vienmēr palīdzam, ne tikai tajos gadījumos, kad ir runa par mūsu platformas izvietošanu, bet varbūt, kad ir varbūt kādam ir nu, kaut kāds cits jautājums, kas ir saistīts vai vēlas uzzināt, vai to lietu var izdarīt, vai kā to var izdarīt, un tad var ar mums sazināties, un mēs cenšamies palīdzēt uzņēmējiem tikt līdz šim te rezultātam, vai ieteikt, kurp vismaz doties tālāk, lai šo te rezultātu sasniegtu. Jā, lielos vilcienos tas no manis ir viss. Tātad, nu, jā, gribu novēlēt veiksmi visiem uzņēmējiem un nebaidīties no digitālajām lietām, jo sen jau vairs nav tie laiki, kad tas viss bija ļoti sarežģīti un ļoti grūti. Nu, mūsu pieredze, mēs katru dienu redzam desmitiem cilvēki veidošos savus internetu veikalus, savus mājaslapus un lielai daļai viss ļoti veiksmīgi sanāk. Tāpēc nebaidīties no šīm te lietām, pamēģināt, jo tīri finansiāli tas jau nav liels ieguldījums, to var izdarīt. Vienkārši sākt darīt un mēģināt, padomāt, kā pozicionēt savu produkciju, kā pozicionēt savu uzņēmumu, uz ko mēs strādāsim, vai uz gala cilvēkiem, vai uz partneriem, un ķerties klāt pie darba, un šis te viss ir realizējams, un ja kaut kas neizdodās, vai ir kādi jautājumi, nu, vismaz Mozello gadījumā mēs esam Latvijas uzņēmums, mums ir klientu servis atsaucīgs, kas palīdzēs, iedziļināsies jūsu jautājumā, jūsu situācijā un palīdzēs jums gan atbildot, gan arī palīdzot tikt galā ar šo te internetu veikalu veidošanu vai mājaslapas veidošanu. Tā kā lai visiem viss izdodās un nebaidamies un darbojamies. Tas no manis ir viss, un dodu vārdu tā kā nākamajiem runātājiem, kas pastāstīs par vēl svarīgāku lietu, kas ir mārketings. Paldies. Vienīgi pirms dodam vārdu nākamajiem runātājiem. Kārlī, viens jautājums saistībā ar naudu. Nauda visus interesē, tad tajā mirklī, kad saki izmaksas izveidei un dari pats arī saistībā ar internetu veikalu. Kā redz tos risinājumus, kā paņemt naudu par kilogramu svaigu zivju vai kādu mazāku produkciju, kur šie norēķini ir mazi, viņi ir pietiekami regulāri, cilvēki ir arī nu, tāpat dzirdējuši par dažādām krāpniecībām internetā arī no otras puses, ka kāds var jūsu kontam pieslēgties. Kā redzi attīstību tieši šajā vienā konkrētajā jautājumā paņemt naudu un reizē nu, tādu naudas plūsmas drošību? Jā, principā e-komercija, nu, tā jau ir nozare ar pieredzi un visi šie te maksājuma atstrādes procesi jau patiesībā ir atstrādāti. No Zelo gadījumā jebkurš internetu veikala īpašnieks var pieslēgt kādu no daudzām Latvijā populārākajām maksājuma apstrādes platformām. Lielākā daļa no šīm platformām ir tā kā tās piedāvā bankas, bet tur arī ir jauni uzņēmumi un dažādi citi piedāvājumi. Un šita naudas plūsma, tas ir ļoti vienkārši. Mēs pieslēdzam e-komercijas pakalpojumu, piemēram, noslēdzam līgumu ar šo te platformu banku. Un tad mūsu internetu veikalā šita platforma faktiski savienojas ar mūsu internetu veikalu un apstrādā šos te maksājumus, noņemot naudiņu no klienta maksājumu kartēm vai internetu bankām. Un tas viss, tur ir ļoti augstas drošības prasības, tāpēc šīs te platformas nodrošina šīs te visas prasības, un tas viss ir ļoti droši, automātiski, ērti. Protams, ir jārēķinās ar komisijas maksu, bet tāpatās, kā mums fiziskā veikalā ir komisijas maksa uz maksājumu karšu apstrādes terminālu, līdzīgi ir arī internetā, ar to ir jārēķinās, tas ir, bet kamēr vien mums ir šis te pieslēgta reputablā
laba maksājuma apstrādes platforma, un Latvijā tādas ir vairākas, vajadzēs abu roku pirkstus, lai uzskaitītu, tad principā par to nav jāuztraucās, ir arī tādas, kas ir bez mēneša maksas, bez reģistrācijas maksas, principā mēs dodamies uz banku, vai nu, mūsdienās mēs jau vairs nedodamies, ir internetā var aizpildīt pieteikumu, man šis te interneta veikals, es vēlos apstrādāt. Man liekas, ka pārliecināja, nu, tad tas ir droši, un tur ir risinājumi. Nav jābaidās, un, jā. Un otrs ir pavisam vienkārši tajā struktūrā, ko tu prezentēji, dari pats tāds tehnoloģiski advancēts risinājums ar zinām lielu ieguldījumu vai globālās platformas. Pa vidu arī zivsaimniekiem varētu būt interesantās vietējās platformas, kā starpnieki, piemēram, paskatījos arī Svaigi LV, tur vismaz kādu četru dažādu Latvijas zivsaimnieku produkciju var nopirkt. Un tad, kā tu komentētu, kur tam ir vieta starp to dari pats, veido kaut ko jaudīgi pats, jo, protams, ka arī no tā marketinga viedokļa vienmēr ir svarīgi dabūt ap sevi cilvēkus, kuriem tā vajadzība ir, un varbūt, ka reizēm arī šie vietējie starpnieki, kas neizskatās tik jaudīgi kā globālie, arī ir interesanti. Jā, patiesībā šī, ko tu minēji, tā... Tāpat nav īsti platforma, tas ir tā kā interneta veikals. Ja man būtu zivsaimniecības uzņēmums, es noteikti censtos būt maksimāli daudz šajās te vietās, gan lielajos veikalos, gan šādās te platformās. Ir arī vēl citas, kas piedāvā Latvijas produkciju. Es noteikti neatteiktos no iespējas izveidot arī savu vismaz mājaslapu. Ideālā gadījumā, protams, ja mums ir viss, ja mums ir gan veiksmīga mājaslapa, kas prezentē mūs, gan interneta veikals, kur mēs pat taisno varam tirgoties, kuru mēs kontrolējam un kuru mēs varam attīstīt, gan arī esam visās pārējās vietās. Man šķiet, ka viens neizslēdz otru, kādam uzņēmumam var būt, ka viens vai divi kanāli strādās labāk nekā pārējie kanāli, kādam varbūt tas interneta veikals būs tikai tāds tā kā butīka stila veikals, kur viņš varbūt nedaudz pārdos, bet es vairāk kalpos priekš reklāmas. Kādam varbūt interneta veikals izdosies attīstīt līdz tādam līmenim, kad visi pa viņu runās un ka visi gribēs pirkt to produkciju. Tas ir atkarīgs no situācijas, taču manā gadījumā ir, man šķiet, kad ir, Angliem ir tāds teiciens, cast a wide net, pēc iespējas lielāku tīklu izlikt, un tad loms būs lielāks. Un man šķiet, jo vairāk platformās mēs varam tikt, un jo vairāk mēs darām, un mums ir arī šis mūsu veikals, un mēs arī sociālajos tīklos prezentējam savu brendu, jo lielāka iespēja mums ir sasniegt kaut kādu rezultātu, jo, jā, protams, kaut kas nenostrādās, bet kaut kas var ļoti labi nostrādāt, un ja viss tiek izmēģināts, tad mēs arī zinām, ka šis strādā, šis varbūt nestrādā, un tad pēc tam jau izmēģinot visu, tad jau var skatīties, ka tam varbūt mazāku uzsvaru un tam lielāku. Nu, tāds ir mans viedoklis. Paldies, paldies. Es domāju, ka tā metafora ļoti vietā, lielāks tīkls dabā, lielāks tīkls digitāli, to var ļoti ātri saprast.